Liels negaiss. 90. Gadu spilgtākais skandāls – pedofīlijas lieta. To aizsāk raidījums nedēļa, kurā ir sižets par nepilngadīgu zēnu seksuālu izmantošanu. Skandālā iesaistīts Liepājas Miss konkursa organizators Ainārs Eiseks un tūrisma firmas īpašnieks Ingus Tūns. Ironiski, ka Tūna firmas kantors atradās šeit izglītības ministrijā. Žurnālists Vairs Stašāns stāsta, ka pētījumu par nepilngadīgo izmantošanu sāk ar minimis konkursa organizatoru Juri Millera apmeklējumu. Dabūjis kontakts vairākiem pusaudžiem, prostitūtām, viņš uzsāka filmēšanu. Esiet sveicināti, kā vienmēr svētdien vakaros ēterā raidījums nedēļas. Mums ir izdevies atrast vairākus cietušos bērnus, kas stāsta, ka Jurijos solot lielas perspektīvas modeļu karjerā, viņus ir sūtījis pie diviem citiem cilvēkiem. Tie Miss Latvijas prezidenta Ainara Eiseka un pie izglītības ministrijas ēkā strādājošā Ingusa Tūna. Nu, viņi vairs nebija maziņi, viņi jau tur bija 17, 18 gadi, kam jau tur 19, bet tad, kad nu, viņi tajā tīklā bija ievilkt, viņiem lielākoties bija tur 14, 15 kaut kā tā. Tikšanās parasti tika noteikti vakaros par birojiem pārveidotos dzīvokļos pirtīs vai viesnīcas Latvijas prezidenta apartamentos. Saudzējot jūs un zēnu nervus, šovakar piedāvāsim tikai divus stāstus. 14-gadīgais Jānis bija uzaicināts ierasties kādā Čaka ielas dzīvoklī. Tās saka, nu jā, nu vai tev liekas, ka tas bija ok? Nu, viņš nē, nu, ka vai tu negribi viņu sodīt, atriepties? Nu, gribi, nu, tad izstāsti mums kamerā, kas tur īsti notika. Iedzers 100 grams un atlūs. Masāža, tā gultā. Un pēc tam kaut ko jūt, kaut kas no rītīga, kaut kas līd. Manā bērnsē. Pēc tam piemēru skatos, viņš man jau guļas un kaut ko raustās. Tur bija divāns. Viņš tur kā pateica, lai es aizēju izguļos. Pēc tam es izslēdzos, jūtu, ka man drēbs kāds kaut nost. Varēja pretoties tādā stāklē. Var teikt, ka viņš izvaroja. Pārsteidza prokuratūru, ka viņi neko nevēlējās izmeklēt. Absolūti nav nekādu pierādījumu, es vēlreiz saku, nav, un nevaram mēs vērtēt pa pierādījumiem kaut kādu informāciju, kas atsaucās savās liecībās uz citu personu, un cita persona to neapstiprina. Tobrīd prokuratūra bija uzsākusi lielu procesu pret Logos firmu un tās īpašnieku par nepilngadīgo zēnu filmēšanu un izmantošanu. Viņiem bijusi pat vesela kartotēka. Tādēļ sākotnēji prokuratūra bija visai kritiska pret raidījumu nedēļu darbu. Tad apmēram jau iznāk tā, nu, ja Saima novalsos par to, ka Eiseks ir jāsēdina, tad varbūt tā sēdinām pēc tāda principa. Četri zēni no tiem, kas tika izmantot pagājušās nedēļas raidījumā, mums apliecina savās liecībās, ka šīs informācijas ir falsifikācija. Es ļoti gribētu zināt atbildi, vai viņam kāds no politiķiem teica, ka skrastiņi ir laiks strādāt, vai varbūt viņš vienkārši kļūdījās un pēc tam bija... Nērti rāpties atpakaļ. Pēc pāris dienām uz televīziju Aleksejs atvedījām puisi, kurš stādījās priekšā kā Toļiks. Šonedēļ uzzinājām, ka viņš ir Logos lietas ietvaros arestētais Anatolijs Rudenko, kurš apsūdzēts par vārddarbīgu pederastiju. Anatolijs neslēp, ka viņu meklē policiju. Viņš bija gatavs par 50 latiem sniegt interviju. Tā tieši mēs nemaksājām, ja, ka nu pastāsti, bet kaut kādu naudu viņa no mums lēnā garā izspieda. Nu, ka es tev sameklēju tur tos, man tik tā, nu, mobilais telefons tik ļoti iztērējies, man bija tur jābrauc tur un tur un tas, un, nu, tad, labi, ņem 5 lati, nu, kaut kā tā, bet, nu, nebija tā, ka mēs maksātu pa liecībām. Pēc tam, kad raidījumā tika paziņots, ka pedofīlijas lietā iesaistītas arī augstas samatpersonas, Saimā izveido izmeklēšanas komisiju. Tās vadību uzņems toreiz sociāldemokrāts Jānis Ādamsons. Pie manis pienāca Muciņš, un tad bija man saruna ar veselu virkni citu deputātu, kur man aicināja uzņemties komisijas vadību. Mēs esam kopumā uzklausījuši līdz kādiem 40 lieciniekiem. Komisijas rīcībā bija kaut kur pie 70 dažādiem uzvārdiem. Es tur par šķēli īpaši nezasprīgu, man likās, ja tur kaut kas būs, tad Ādamsons atradīs. Nu, kā viņš bijušais iekšlietu ministrs, čekists un vēlnes kas tur, un es vairāk koncentrējos uz Birkau. Kāpēc 17. Februārī 2000. Gadā es biju spiests kāp tribīnē? Tikai viena iemesla dēļ, tāpēc, ka toreizējais Latvijas Seša Tautas partijas atbalsts bija iesnieguši lēmumu projektu par to, ka komisija jābeidz savu darbību. Kad Saimā tika skatīts jautājums par komisijas slēgšanu, Ādamsons no Saimas tribīnes nosauca tos, kur vārdi it kā minēti zēnu liecībās. Visā šajā te skandālā ieņem, vēlreiz atkārtoju, augsts samats.
Un nevienreiz vien ir minēti tādas amatpersonas kā valsts ieņēmuma dienas vadītājs Andrejs Sončiks, tieslietu ministrs Valdis Birkaus, ministra prezidents Andris Šķēle. Nepatiesa apsūdzība smaga nozieguma izdarīšanā ir krimināls sodāms. Atklāt sakot, es biju šokēts, dzirdot tādu informāciju. Mans gods ir augstāks par manu dzīvību. Un tādēļ es varu likt pretīm tikai vienu savu dzīvību. Es šeit domāju, ka Adamsons mēģina visiem mums iebarot atkal vienu vecu atsildītu zupu, kuru viņš ilgi ir jau brūvējis. Un tādēļ es piesaku bada streiku. Tas nebūs bada streiks, tā būs cīņa par tiesisko kārtību valstī. Vai šeit valdīs tiesa un likums, jeb kaktu prokurori? Nu, tas bija pats neglītākais un pats jēlākais, kas Latvijas Republikas Saeimā ir noticis. Un mans draugs Valdis Birkaus kaut kādā veidā pilnīgi nevilšs uzkāpja tribīnē, kļuva par šīs sazvērestības, šī kompromata kara upuru numur viens. Īstenībā šī cīņa tik vērsta konkrēti pret Andri Šķēli. Bet visvairāk trāpīja Birkam, jo viņš mēģināja kaut kā aizstāvēt sev, savu godu, pieteica neveiksmīgu bada treiku, kur viņš neizturēja. Prokuratūra pret nevienu no nosauktajiem pierādījumus neatrada un lietas neierosināja. Adamsons par melīgas informācijas sniegšanu tika notiesāts ar naudas sodu 10 000 lati. Ingu Stūns sodu izciets un atkal aizturēts par nepilngadīgo izmantošanu, bet Ainārs Eiseks ir pārvācies, nomainījis vārdu un dzīvo Krievijā. Pats sliktākais, ka kaut kas paliek karājoties gaisā, kaut kas nepabeigts. Parasti jau, kad ja kādu lietu pārvieš politiski, viņas tiek ļoti ietekmētas un šīs lietas vairs savu virzību arī daudzi no tiem, kas strādā, cilvēki sāk atteikties savādāk, skatīties uz tām lietām. Nē, tas nebija melnais pieeja. Tā bija absolūti pārdomāta, labi organizēta provokācija, kurai daļa no musējiem, no savējiem pielip klāt un izmantoja to tā vai citādi. Tā kā es domāju, ka tās kājas jau aug kaut kur tomēr no tālāk. Kaut kādu ministru notiesāt varētu, ja būtu video. Ja ir, teiksim, liecība mazas pusaudzes narkomānas no sliktas ģimenes pret ministru, vienmēr tic ministram. Pat ja viņi ir divi mazie narkomāni, trīs vai kas nodarbojas ar prostitūciju, liecinās te pret ministru. Neticēs. Ja būtu kaut kāds video, bija tur toreiz Monikas Levinskas skandāls. Clintons arī visus sūtīja taisni, visas iepriekšējās meitenes arī. Parādījās zilā kleita ar DNS, bija citādāk. Nebija tur nekā, jo tur tie divi puikas, kur it kā liecināja, viņi pēc tam aizbēga uz Krieviju. Viņi arī tagad turpina dzīvot Krievijā, jo pret viņiem uzsāk kriminālu procesu par apzināti nepatiesu liecību sniegšanu.